Vecpiebalga ausis rīts pēc nakts, kas nesusi lielus postījumus. Vētras laikā sagāsti koki pārpludināti, ceļi pārrautas elektrolīnijas un cietus infrastruktūra. Vietēji atzīst, ka sakopšanas darbi prasīs mēnešus. Es saskaitīju 15 kokus apmēram, ja? Un tālāk man nojuka, ka es vēl neesmu ritīgs. Ceļu atbrīvojam, tur ceļu atbrīvojam. Ceļinieki nebrauc, protams. Ja? Reku man atēja apgāzās ārā. Siltumnīca saliek, norāvu polikarbonātu. Palīja bišķiņa istabā ūdens, ja, pa loģiju. Tāds trieciens bija tā kā, ja, it kā ugunsdzēsēja šļūteņi. Ja, viss lidoja pa gaisu 5-10 minūtes. Un mēs pat neredzējām neko, jo balts bija. Nokapāja briesmi, kaimiņam jumta aiznes. Lietas gāž un pēkšņi nav jumta. Cik ilgam laikam darbs? Man jumts ir traumēs, tagad mēģinam godīgi novilkt to koku nost un mēģināt jāsalabo jumts mājai. Un vispārējais ir. Man tēvs nekad neteica, ka šita būtu tik traki būtis lausti koki. Taču par vētras epicentru kļuva Kārļa Skalbes saulrieti. Muzejam pieguļošais mežs šobrīd atgādina kailcirti. Atbraucot uz šejienu, bija skaidrs, ka ir jāsaprot, kā vispār pienākt pie ēkas. Šeit bija kādi 4-5 koki, kas bija balstījās viens uz otra, un bija skaidrs, ka agri vai vēl viņi kritīs tieši uz mājai pa vidu. Un tādēļ mēs aicinājām arī cilvēkus, ja kādi var, lai nāk palīgā, jo nāca virsū tumsa, un tas viss bija jānovērš. Un mēs esam ļoti priecīgi, ka bija arī ne tikai Vecpiebalgas vissaimnieciskā dienesta vīri piekdienas vakarā, bet arī kaimiņi un brīvprātīgie. Lai arī ēkai nav būtiski, bojājumu ir izsisti logi, cietusi fasāde, nolausts karoga masts, iznīcināta jaunā brīvdabas ekspozīcija un izpostīta Skalbes kapavieta. Tie koki ir ne tikai lūzuši, tie ir ar visām saknēm izgāsti un šur un tur. Mēs skatījāmies, ka bedres ir gandrīz 3 metru dziļumā un mēs vēl nezinām, ko ir izdarījuši tie koki, kas ir šobrīd vēl uz jumta, jo tas, ka tur ūdens kaut kur plūst, tas ir skaidrs, jo vakar tur plūdoja augša. Par spīti tam, ka apkārt valda haoss, muzeja darbiniece Ērika slauka lieveni, kā to darot katru dienu. Šoreiz tas palīdzot savākties un neraudāt par postījumiem šeit un arī piedzīvot to savā īpašumā. Pusstundu turēju logu ar rokām, lai vējuši neatspiest vaļā. Pēc tam paskatījos pa logu, skatos mīlīši. Mūsu bišu dravā visiem būriem visi vāki nost. No kalna tek upe, bridām līdz ceļgaliem pa dubļiem, glābām savas bites. Pieejam pie bišu stropa, skatos, a tur iekšā krusa. Krusa bija apmēram tāda, ko ar saujām grāb ārā. A bedre bija, nu varētu teikt tā, kad ja es iekāptu šitik te tālu, tad arī tā bedre. Bija tāda. Es ceru, kad bitītes strādās un darbosies, jo tāda posta, ja bitīšu mums nebūs, tad nu, tiešām savā mūžā kaut ko šādu es redzēju pirmo reizi. 87. Gadā atklāju šeit Kārļa Skalbes muzeju īsi pirms tam. Visa praktiski latviešu tauta iesaistījās ēkas atjaunošanā. Ideja bija tāda, ja mums atgriezīsies Skalbe, tad mums būs arī Latvija. Tāpēc muzeja darbinieki aicina braukt ciemos un ar savu darbu, tāpat kā pirms vairāk nekā 30 gadiem, palīdzēt saulrietiem atjaunoties. Ramons Zariņevs, Cāzars, RET TV.